Pēdējos gados konkurences padome ir atklājusi vairākus karteļus. Iepriekš vēstīts par neatļautām uzņēmumu darbībām gan celtniecībā, gan arī sabiedriskā transporta jomā. Šodien sabiedrība iepazīstināta ar jaunatklātu karteli ceļu būvē. Par to sodīti 3 uzņēmumi un kopējais soda apmērs pārsniedz 4,4 miljonus eiro. Stāsta Krišs Kairis. Par konkurences pārkāpumiem sodītas kompānijas ACB, ceļu būve un Strabag. Uzņēmumu pārkāpumus veikuši laikā no 2016. Līdz 2018. Gadam. Kompānijas sodītas par savstarpēju sarunāšanu, kuros Latvijas valsts ceļu izsludinātajos iepirkumos tās piedalīsies un kuros ne. Par aizsaga piedāvājumu veidošanu, neatļautu komunikāciju par piedāvājumu cenām, kā arī komerciāli sensitīvas informācijas apmaiņu par nākotnes plāniem un stratēģiju. Lietā iesaistītie uzņēmumi ir nozīmīgi tirgus dalībnieki ceļu būves jomā. Un pārkāpuma izdarīšanas periodā tie aizņēma 1/3 no šī ceļu būves tirgus. Konkurences padome par karteļa līderi nosauc ACB. Tai piemērots lielākais sots – apmēram 2,9 miljoni eiro. Strabag piemērots sots 504 tūkstoši eiro apmērā, bet abas kompānijas savu vainu jau atzinušas. Par to pretī saņemot naudas soda samazinājumu 10% apmērā. Trešiem karteļa dalībniekam ceļu pārvaldei sots piemērots nedaudz vairāk kā 1 miljonu eiro apmērā. Šī kompānija savu vainu neatzīst. Uzņēmumi savā starpā neatļauti sadalīja kopumā 7 valsts iepirkumus par kopējo summu vairāk nekā 24 miljonu eiro vērtībā. 3 no tiem līdzfinansēti arī ar Eiropas Savienības fondu līdzekļiem. Padome šodien uzsvēra, ka tirgus dalībnieki ir apzinājušies sevis veikto darbību pretiesisko raksturu. Šeit arī ir norādes par to, ka ir uztraukums galvenais, lai nav telefons tikšanās klātienē vai arī viņš ir izslēgts sarunas brīdī. Ar zaudējumu piedziņu pret konstatētā ceļu būves karteļa dalībniekiem vērsīsies uzņēmums Latvijas valsts ceļi, kas par turpmāku sadarbību ar karteļu uzņēmumiem vēl spriedīs. Latvijas valsts ceļi kā pasūtītājs pirmkārt sadarbosies ar iepirkumu uzraudzības biroju un konkurences padomi, pildot visas vadlīnijas un rekomendācijas un arī, protams, normatīvos aktus, kas paredz, kā tad ir turpmāk šiem uzņēmumiem, kāda ir iespēja piedalīties šajos iepirkumos, kāda procesa un procedūras tiem ir jāaiziet. Konkurences padoma izmeklēšanas gaitā procesuālas darbības veic pret kopumā 7 uzņēmumiem, bet lieta izbeigta pret Binders, 8 CBR, SC Grupa un JIT Infra Latvija. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.